Krievijas pilsoņu rinda šeit pie vēstniecības, lai nobalsotu, stāvēja jau no pulksteni 8:00 rītā. Un pirmie bija atnākuši gados vecāki cilvēki. Par Putinu. Tainā. Tas ir noslēpums. Kāpēc prasāt? Tas nav likumīgi. Jūs demokrātiskā valstī dzīvojat. Par ko es balsoju? Nu, protams, ka par Putinu. Tas ir mans prezidents. Es par Putinu esmu, biju un būšu. Jūs šeit dzīvojat. Nu, kāpēc jūs? Par Krievijas brīvību un par Latvijas brīvību. Jūs šodien esat šeit? Vieni. Negribam runāt ar jums. Negribu runāt. Lūdzu. Varbūt jūs mums varat pateikt, kāpēc jūs balsojat? Jūs ticat, ka tai balsošanai ir kāda jēga? Es nesaprotu krieviski. Varat pateikt latviski? Cik ilgi jūs jau dzīvojat Latvijā? Ko jūs teiktu tiem, kas balso par Putinu? Ejiet mājās. Nezinu, ļoti dīvaini. Brauciet uz Krieviju, ja jums tā patīk tas, kas tur notiek. Pretējā ielas pusē tikmēr vairākas akcijas pret Putinu tik rīkotas un arī pret to, ka tā sauktās vēlēšanas vispār Latvijā tiek pieļautas. Es ceru, ka mūsu drošības dienesti, kas šeit ir savākušies, pēc iespējas sīkāk viņus pārbaudīs. Mēs atļaujam šeit rīkot šīs vēlēšanas, mēs atļaujam šo iznākumu, kurā uzvar Putins, kas ir faktiski nevairs prezidents, bet kara noziedznieks, kuram vienkārši vieta ir karātavās, nevis Kremlī. Akcijas rīkotāji rindā stāvošajiem balsotājiem bija sagatavojuši arī muzikālu pavadījumu ar latviešu un ukraiņu dziesmām. Прийшли окупанти до нас в Україну, форма новенька воєнні машини, та трохи поклавився їх інвентар. Байрактар. Cits protestētājs atnāca ar spaini tomātu sulas, tā simbolizējot Krievijas izlietās ukraiņu asiņas. Balsotāju rindā pie vēstniecības paliekot ar vien garākai pievienojas ar vien vairāk jaunu cilvēku, kuri atsaukušies uz Krievijas nogalinātā opozicionāra Aleksēja Navaļnija atraitnes aicinājumu pusdienlaikā piedalīties protestā pret Putinu. Aicinam visus klātesošos vērsties pie Latvijas varas iestādēm, pie to valstu varas iestādēm, kur dzīvojam, ar manuprāt vissvarīgāko lūgumu, lai neatkarīgi no tā, kādi būs šī tā sauktās balsošanas rezultāti, neatkarīgi, ko viņš pateiks savas uzvaras runā, neatzīt Putinu par Krievijas prezidentu. Daudzi pēc tam arī stājās rindā, lai paustu savu protestu, piemēram, sabojājot biļetenu. Nebaidoties no represijām, arī režīma vajātais Navaļnī līdzgaidnieks. Domāju, ka manā gadījumā man neiedos biļetenu, jo esmu Krievijā apsūdzēts, esmu meklēšanā, man ir beidzies pasas termiņš un esmu teroristu sarakstā. Bet smieklīgākais, ka pēc Krievijas likumiem tas nav pamats, lai atteiktu, tādēļ tas būs tāds neliels eksperiments. Поэтому проведём такой небольшой эксперимент. Krievijas slavinātājus uzmanīja policija un bija arī aizturēšanas. Kopā ar valsts drošības dienestu ar robežsardzi mēs esam gatavojušies, veikuši visus iespējamos preventīvās darbības, lai novērstu šos te apdraudējumu riskus, minimizētu, cik vien tas ir iespējams, un šobrīd mūsu spēki tiešām ir gatavi. Speciālo uzdevumu bataljons arī paaugstinātā rēģēšanas gatavībā. Balsotāji pārbaudēs konstatētajiem gadījumiem, kad dokumenti izrādījās nederīgi, jau ir iestājušās sekas. Viņu uzturēšanās atļaujas ir anulētas, jo personas nebija sākušas likumā noteiktās procedūras uzturēšanās atļaujas pagarināšanai. Tātad šie dokumenti tiek izņemti, personas parakstās apliecinājumā par to, ka ir informēta, ka jāierodās pilsonības migrācijas lietu pārvaldē brīvprātīgās izbraukšanas rīkojuma saņemšanai un paralēli tiek uzsākt administratīvā pārkāpuma lietvedība. Kur tālāk nevar iet kamēr? Nē. Odita Krenbēga, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.